Re, viss ēters ir te! Pēc nedēļas pirmo reizi atzīmēs Valsts valodas dienu. To gaidot, Rīgas pilī notikusi konference, kurā uzsvērta latviešu valodas nozīme Latvijas valstiskuma identitātei. Diskutēts par jauniem izaicinājumiem, kuri valodai jāpārvar. Toskait par anglicismu izmantošanu ikdienā. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. 15. oktobris šogad un turpmāk būs Valsts valodas diena. Iniciators ir Valsts prezidents Egils Levits. Jau šodien notika konference Valsts valoda, tas ir darbības vārds. Valsts valoda 21. Gadsimta Latvijai. Prezidents sacīja, ka konferences un Valsts valodas dienas mērķis ir skaidrot, cik stipras ir latviešu valodas pozīcijas, kā tā attīstās, kas tai palīdz attīstīties un kas to aizkavē. Prezidents savā runā vairākkārt atsaucās uz Latvijas satversmē teikto par latviešu valodu. Piemēram, Latvijas identitāte Eiropas kultūra telpā kopš senlaikiem veido latviešu un lībiešu tradīcijas, latviskā dzīvesziņa, latviešu valoda, vispār cilvēciskās un kristīgās vērtības. Latviešu valoda kā vienīgā valsts valoda, tā tad ir loģiska Latvijas valsts kā nacionālas valsts konsekvence. Tā bija tieši latviešu valoda, kas noteica Latvijas valsts geogrāfiskās kontūras un līdz ar to arī pašu valsti. Prezidents runā aktualizē arī vairākus problēmu jautājumus, tostarp atsevišķu darba devēju prasību pēc krievu valodas zināšanām. Cilvēki, kas grib atrast darbu, diez vai sūdzēsies un ies uz tiesu par to. Šī problēma ir jāatrisina valstī, un valsts nedrīkst būt gļēva. Būtiski ir pēc iespējas mazināt citu valodu ietekmi. Tomēr mēs redzam, ka jauniešu sarunvidē reizēm latviešu un angļu valodas tiek putrodas nebaudāmā jūklī. Tas, protams, atstāja degradējošu iespaidu uz latviešu valodas struktūru. Liela atbildība tie ģimenei un skolai, un varbūt mums jādomā par mērķtiecīgām kampaņām, piemēram, latviski runāt ir stilīgi, nevis cool. Valoda attīstās dzejā, prozā, tulkojumos un periodikā, noslēgumā sacīja prezidents, atzinīgi vērtējot pievienotās vērtības nodokļu samazināšanu grāmatām, bet īpaši jāsargā ir valodas dialekti, kas atšķir, piemēram, sēli no kurzemnieka. Valsts valodas daudzkrāsainību bagātina latgaliešu valoda. Šai daudzveidības veicināšanai būtu jābūt svarīgai valsts valodas politikas sastāvdaļai. Prezidents aicina katrā Latvijas skolā 15. Oktobrī ieviest valodas izzināšanas un svinēšanas tradīcijas. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.